Jā, nu es pirmām kārtām gribu teikt, ka Zetlers neizteica neusticību tai politikai, kur realizē vienotību. Un, protams, es esmu Saeimas priekšsēdētāja, viņš ir atlaidis arī man, viņš ir atlaidis arī 33 vienotības deputātus, kur, manuprāt, liela daļa no viņiem, gribu teikt, Lolita Čigāne, un no Jāras Kalniņš, un Imants Lieģis, un Ilma Čepāna, kas, manuprāt, ļoti, ļoti labi un pareizi darbojās un mēģināja savu iespēju robežās darīt to, kas tautas ievēlētam pārstāvim būtu arī jādara. Es vienmēr esmu aizstāvējis to ideju, ka tā nav nekāda traģēdija. To nevajag uztvert kā personīga traģēdija, parlaments tiek atlaists, jo gan aizstāvēju, jo projām es priecīgi, kad izdevās panākt, ka tautai ir tādas tiesības inicēt parlamentu atlaišanu. Normālās demokrātiskās valstīs parlamenti mainās un ir tikai, protams, ir dažādi ierobežojumi, vai tas ir pirmais, pēdējais gads, vai tas ir par to droši vien juristi vēl strīdēsies, bet šobrīd nu, tas ir tāds pagrieziena punkts, tas var kļūt par pagrieziena punktu un tieši tāpēc es aicinu ikvienu domāt nevis par to, par referendumu, tur visdrīzāk tur bez diezgan tādām lielām variācijām, ka nobalsos par to, ka parlaments tiek atlaists, bet pirmām kārtām domāt par to, ko mēs ievēlēsim nākamajās vēlēšanās un kāds būs šis nākamais 11. Parlamentu.